Mums ir upju ielēs, gliemežvāku pludmales, priežu meži un zelta vārpu lauki. Mums ir dižozoli, senlējs, teikām apvīti pakalni un alas. Un mums ir ceļā satikto cilvēku smaidi un dzīves stāsti. Mēs esam bagāti, jo pašas skaistākās un vērtīgākās lietas mums jau ir iedotas. Atliek vien pavērties apkārt, to ieraudzīt, sajust un novērtēt. Tas brīdis ir pienācis. Šodien uzsākam ekspedīciju Fonda 1836 ietvaros. Ar apvidus, jeb enduro motocikliem, iezīmējot interesantākos ceļus, takas un vietas ap Latvijas robežu 1836 km garumā. Ceļotāji zina, kur apstāties. Mangaisalas dambis, jeb Austrumu mols, būvēts laika posmā no 1850. līdz 1861. gadam. Celtniecībai aktīvi sekojas līdz Krievijas cars Aleksandrs II. Uz dambja atrodami piemiņas akmeņi par godu imperatoru vizītē 1856. gadā. Mangaisalas piekrastes mežos atrodas Daugavas Grīvas krastu fortifikācijas būvju kompleksa daļas, kurām ir noteikta valsts aizsardzība. Pirmā Rīgas daļa, ko redz kuģi, iebraucot Rīgā. 4 pēcpusdienā no Mangaisalas dambja dodamies virzienā uz Salacgrīvu, kur vakarā mums sarunāts naktsmājas Salacas upes krastā pie Freda drauga, mākslinieka Wernera Lazdāna. Alfreds, jeb Fredis, kurš ir kaislīgs bezceļa fanāts, ir pievienojies mums ar Renāru pirmajā ekspedīcijas posmā un smilšānajās meža stigās jūtas kā zivs ūdenī. Līdz Saukrastiem 2 reizes velkam močus pār dzelzceļa sliedēm, jo takas, pa kurām būtu iespēja pārvietoties, bieži nonāk strupceļā. Gar jūras krastu nebrauksim, jo tā ir josla, kas nav paredzēta moto un autotehnikai. Mūsu Husqvarnas omulīgi dūdo, un visi kopā gūstam patiesu prieku no brauciena, svaigā gaisa un ceriņu smaržas, kas bieži jūtam visapkārt. Apēdam ātri pa sviestmaizei un gāžam. Un laiciņš tā kā uz pasūtījumu. Pēc Saukrastiem uz īsu brīdi uzbraucam uz šosejas, bet vēlāk pa lieliskām meža takām turpinām ceļu gar Tūju Salacgrīvas virzienā. $20 km pirms Salacgrīvas mūs sagaida lielisks saulrietis jūras krastā pie sarkanajām, jeb ežurgu klintīm. All the wonders happen when you're
10. vakarā noguruši un laimīgi ieripojam Wernera jaukā namiņa pagalmā, kur namatēvs mums pagatavojas īstu plovu. Jā, mums visi jādokumentē. Tu laikam armijā iemācījies Werneru taisīt, ne? Es nē. Es tagad kaut kad pirms ievadams te mežā. Kepīrs taču. Pat uz plovu bija vērts atbraukt. Namiņā pie Wernera mūsu kompānijai uz vakariņām pievienojas Jānis, kurš lieliski orientējas GPS sistēmās un apvidus kartēs. Jūs iebraucāt iekšā droši vien, ne? Nē, Pa šeien? nē, mēs vispār līdz šosē tikai šita izlīdām. Nu labi, un ko tu mums rītā ieteikti? Nu, rītā kā jūs aizbraucat līdz Zainažiem? Kuru tu rādi tagad to punktēto līniju? Nē, nu viņš saprot, te nav kartē iekšā, viņš pa mežu, tur redzēs. Gara paralēli Viņš šosē. paralēli šosē, gandrīz reku, bet šitādā stilā paralēli šosē viņš arī iet. Jā, bet principā pēc tam jūs nonākat uz šosēs, jā, un te ir benzīntanks. Varianti tālāk, daudz, bet kas tālāk? jums jau nedara, jums jau jāizbrauc uz Zainažiem, un tad jums jābrauc pa robežu, jums nav jēga te tamburēt pa šitiem, pa šitam laiku tērēt. Wernera namiņa otrajā stāvā mūs pamodina kafijas aromāts un saules stari, kur neatlaidīgi laužas iekšā pa lielo logu, no kura pavaras skats uz salatas upi. Brokastojam lielās oranžās gobas tūmā, kura daudzus gadus priecēja laivotājus, bet nesen vētras laikā tikusi nogāsta. Viena no Alfrēda un Wernera veidotajām performancēm ar nosaukumu Ulmus glabra. Tas ir viss, kas ir palicis no slavenā objekta oranžais koks saucamā, kas bija visiem laivotājiem pazīstams kā tāds zīmīgais objekts salatas krastā. Laika zops ir padarījis savu. Nē, man interesanti, ka vietējie no sākuma bija pilnīgi neizpratnē, kāpēc. Divi jautājumi, ko viņi uzdeva. Pirmais bija kāpēc, un otrs bija kā. Un tas kā tika apspriests. Nu, visi sādīja, ka tas koks no sākuma bijis zemē nokrāsots, un tad viņš ir uzcelts augšā. Es tā ļauju viņiem minēt, es nesteidzos stāstīt par to, kā mēs to pacēlāju viņu krāsojām. Tā. Nē, nu, bija tur rezonans. Bet kuram pirmam ienāca prātā tā doma nokrāsot? Fredim ienāca prātā. Es sēdēju, bijām atbraukuši te atpūsties ar mūsu kopīgo draugu Kristiānu Gabaliņu, krāsas servisa īpašnieku, un es tā sēdēju un teicu, pasties, kāds brīnišķīgs skulpturāls objekts. Varbūt viņu nokrāsojam? Kristiāns iepauzēja varbūt 3 sekundes, teica, davai. Viena diena un viena nakts, un koks bija oranžs. Un kas notika? Kāpēc nogāzās? Otrā nogāzās un sakni nopūk. Bija atšķiets ar 3 trosēm, bet tam nelīdzēja neko. Jā, krāsa vēl turētos, bet kociņš neizturēja. Nu, nekas nav mūžīgs. Mūžīgi tikai Latvijas robeža, 1836 km garumā. Šodien turpināsim savu ceļu. Tagad dosimies Igaunijas robežas virzienā uz Zainažiem. Pa ceļam vēl iebrauksim Kuivižu ostā. Paklausīsimies, varbūt interesants stāsts. Werners ieteica iegriezties pie vecajiem zvejniekiem, kas vēl saglabājuši savu autentiskumu. Kas skait manim nedzīvoti lielas jūras maliņā. Kā te iet jaunībā? Jūs varēšot izstāstīt par reņģu zveju. Reņģu zveju? Jūs esat pēdējie indiāņi palikuši, kas vispār zvejo vēl reņģis. Otsas. Tā ir, jā? Kā ir Visvaldi? Paliek vairāk zivs vai mazāk jūrā? Pa zivīm grūti pateikt vispār. Arī par to pašu reņģi grūti pateikt. Viņš vienā vietā nav, otrā vietā viņš ir. Tā kaut tas straums viņus tur koreģē. Viņi dzīvo un dzīvo tur, kur sakot, ka ūdens temperatūra un tā tālāk. Un tāpēc var gadīties, ka kaut kur nav un kaut kur viņš ir jākal daudz. Un ar zivīm tāpat. Kas tas ir, ka latviešu reņģi nē? Reņģi, jā, dod pa brīvtā.
Pie Ainaža vecā mola mūs sagaida Elīna ar Kalvi no Vidzemes televīzijas un izjautā par 1836 projektu. Braucienu pētam un skatāmies, kuri varētu būt tie objekti un kurus mums vajadzētu ietvert savā maršrutā. Cik es saprotu, jums tā ceļošana ar močiem iet pie sirds. Laikam gribat iepazīt arī Latvijas, tā teikt, tos tālākos stūrus, ja? Kāda ir tā ideja, tā doma? Nu, laikam jau tas arī ir tas, par ko ir jāizdomājās, kad ir izbraukāta pusi pasaule močiem, bet īstenībā vakardien mēs piefiksējām vakarā, ka mēs 20 km pirms Salatsgrīvas apstājāmies pie tām sarkanajām klintīm, kas ir jūras krastā. Un es savā mūžā pirmo reizi tur vispār biju nokļuvis. Ka īstenībā ir jāiepazīst Latviju varbūt sākumā, lai vispār uzdrošinātos varbūt arī braukt tālāk, jo Latvijā ir ļoti daudz ko redzēt. Ļoti daudz skaistas vietas ir, un ir tikai jābrauc un jāskatās. Būtībā spriežam tikai to, ko redzam, ne? Centrā, un ar to arī aprobežojamies. Tieši tā, un lieliski tas arī bija lielisks turpinājums tai uzrunai 1836 fonda ietvaros, jo, ja jūs zinat, tad viņiem ir doma uzdāvināt uz Latvijas 100-gadu taku, iestaigāt taku maršrutu gājējiem, un riteņbraucējiem, un arī ar mašīnām apbraukt, un mūs viņi uzrunāja, lai mēs palīdzam izveidot šo taku ar motocikliem, tieši ar apvidus motocikliem, ar enduro motocikliem, lai varētu vēl labāk iepazīt tos kultūru vēsturiskos objektus, kuri varbūt nav tik zināmi vēl. Tas notiek kā jūs braucat uz Dullo un pētat, kur tiek klāt, vai kā tas, ko jūs darat? Tā pavisam uz Dullo nē. Protams, ka notiek pirms tam šī izziņa, un mēs pētam un skatāmies, kuri varētu būt tie objekti, kurus mums vajadzētu ietvert savā maršrutā. Bet tie ir tikai pieturas punkti. Pamatā viss veidojās piedzīvojuma veidā, un vienmēr jau tie notikumi nāk, ja tu vienkārši ļaujies. Bet jā, protams, ka mēs pirms tam arī izzinām, ko mēs pētīsim, un mēģinām veidot šos aprakstus, un pēc tam arī iezīmējam kartē tos objektus un aprakstam, viņus fotografējam un stāstam cilvēkiem un dalamies ar viņiem. Bet jūs arī skatāties, lai tās vietas, kur ar močiem braukt, protams, ka ir izbraucamas, vai ne? Tādā ziņā, lai nav tur kaut kādi baigie brikšņi, jeb gribas arī mazliet to mežonīgumu klāt. Tur vairāk ir tās sinerģija, mēģināt to taku salikt tā, lai būtu interesanti, jo te visu laiku, teiksim, mīcies pa purviem vai pa mežiem vai pa grāviem, tad tā kā apnīk tas viss. Un tad tu atkal pabrauc pa nedaudz mierīgāku ceļu, pa kādu lauku ceļu, tad tu iebrauc atkal kādā takā, kas ir grūti izbraucam, kādā purvā. Mēģina šķērsot kādu strautu, ko nav tik viegli izdarīt. Tas ir vairāk tāda krūmu braukšana mūs vairāk uzrunā, un arī tie motocikli paredzēti tieši tādai braukšanai. Tas nav tīri tā, ka pa asfaltu braukt un nevar ar visi tipu motocikliem, tas nav iespējams. Bet būtībā jūs ne tikai meklējat kaut kādas tur vietas, ko apskatīt, bet arī, es saprotu, kur var pārlaist droši nakti, ja, un... Tieši tā, robežas stūmā, kas ir, mums tas amplitūda 30 km no robežas turēties, un viss, kas ir 30 km amplitūdā, viss priekš mums ir interesanti. Gan kultūra vēstures objekti, gan vietas, kur palikt, gan naktsmājas. Un naktsmājas vairāk tā, ka cilvēkiem, kur dzīvo pierobežā, kuriem varbūt nav izteikti, kuri nav tendēti uz turismu vai uz šo pakalpojumu sniegšanu, varbūt, ka viņiem būs interesanti uzņemt ceļiniekus ar motocikliem vai ar riteņiem vai ar mugursomām, un būs interesanti viņus izmetināt, varbūt, ka no tā gūt arī kaut kādu minimālu materiālu labumu, bet vairāk tāda enerģijas apmaiņa un stāstu apmaiņa, un tas ir vairāk tādā aspektā, un mēs meklēsim, protams, tās vietas un lūdzam atsaukties visus, kuriem tas būtu interesanti. Nav tā, ka tieši tas iezīmētais turisma maršruts vienmēr ir tas labākais. Es domāju, ka tā noteikti nav. Tas ir garlaicīgi, vismaz priekš manis. Tas sanāk, ka jūs kaut kādu gabaliņu pabraucat, dažas dienas, tad metat mieru, un pēc tam no attiecīgās gala punktu, kur beidzāt, tad atkal pēc kaut kāda laika turpināt zīmēt tālāk, ja to. Jā, mūsu mērķis ir līdz Latvijas 100-gadēji 2 gadu laikā apbraukt 1836 km, kas arī ir Latvijas robežas kilometrāža pa perimetru, un pulksteņu rādītāja virzienā. No šīm 3, 4, 5 dienu ekspedīcijām tā viņas arī saliksies. Ja? Ziemā droši vien, ka mazāk, vairāk tieši vasarā. Tā mēs brauksim. Jo tas ir īstenībā unikāls projekts. Nevienai valstī nav pasaulē tāda veida taka pa perimetru ap robežu. Nevienai vēl nav. Ja mums tas izdosies, visiem kopā tas būs lieliski. Vai izdodas?
Paldies!